Esiet sveicināti skatītāji RTV Latvijas ziņu laikā. Turpmākās minūtes stāstīsim par šādiem tematiem. Skrundas bijušajā kara pilsētiņā paplašinās militāro poligonu. Mums vajadzīga apkārtējā teritorija, kur veikšu te manevru, kā teikt, izlūkot un tā tālāk. Salkrastu skolēniem pēdējā brīdī jāmeklē cita skola. Zemgales reģionālā televīzija interesējās par šo tematu. Pat lielākā sāpe ir tā, ka pieņemot šo lēmumu netika izsvērts nekādas alternatīvas. Bet Valmierā norisinājusies igadējā pedagogu izglītības konference. Skolotājs smeļās jaunas idejas, piemērus, domājot jau par jauno mācību saturu. Šie un vēl citi notikumi Latvijas reģionos jau pavisam drīz jūs ekrānos. Karavīru un zemesarga apmācības uzlabošanai Latvijā militārie poligoni tiek veidoti katrā reģionā. Ādažos, Alūksnes un Daugavpils novados tie jau izveidoti. Savukārt Kurzemē par tā vietu izvēlēts Skrundas novads. Šobrīd poligons aptver bijušā kara pilsētiņas teritoriju, tomēr nepieciešams to paplašināt. Plānotajā teritorijā ietilpst arī 603 hektāri privāto īpašumu. Lai īpašniekus informētu par ieceri, Skrundā tika sasaukta sapulce un vairāk stāsta Skrundas televīzija. Šobrīd militārais poligons Mežaina, kas izveidots uz bijušās Skrundas kara pilsētiņas bāzes, ir 47,3 hektārus liels. Uz tā atrodas 66. Stāvoklī esošas būves. Poligons īsā laikā pierādījis savu nozīmi, jo līdzīgas vietas, kurā apmācīt kaujai biezi apdzīvotā vietā un pilsētvidē, nav visā Eiropā. Tomēr pilnvērtīga poligona izveidē nepieciešams papildus teritorijas. Plānotā teritorija ir 1466 hektāri, no tiem jau 860 ir valsts īpašumi, 1,5 Skrundas novada pašvaldības, bet 603 hektāri piedara 45 fiziskām un juridiskām personām. Lai turpinātu apmācību, mēs nevaram vienkārši no kurienes parādīties un, kā teikt, iedarboties uz šo te pilsētu. Mums ir vajadzīga apkārtējā teritorija, kur veikšu te manevru, kā teikt, izlūkot un tā tālāk. Un nākošais ir tas iemesls, kāpēc mēs skatāmies virzienā paplašināt teritoriju, ir šautuvs izbūve, jo mums arī Kurzemē šīs te šautuvs, kas atbalstīt mūsu strelnieku ieročus, kas ir 762, nekas lielāks, vienkārši mums viņas nav. Kurzemē vieta militārajam poligonam meklēta vairākās vietās, līdz par piemērotāko atzīt Skrundas puse. Lai runāt ar iedzīvotājiem, kuru īpašumi atrodas plānotajā poligona teritorijā, rīkot sapulce. Aizsardzības ministrs atzina, ka vislabāk būtu vienoties ar īpašniekiem par apusē izdevīgiem noteikumiem, lai teritorija nonāktu valsts īpašumā. Mēs neteiksimies, jo mums ir ļoti veiksmīga sadarbība ar Latvijas valsts mežiem. Un tur jau mums ir pietiekoši liela teritorija, kas mums ir. Strādāsim un solīt pa solītim attīstīsimies, un es ceru, ka mums izdosies atrast risinājumus, jo ar visiem līdz šim esam atraduši kopsaucējus. Līdzīgas sarunas ar teritoriju īpašniekiem bijuši arī Ādažu un citu militāro poligonu paplašināšanā. Piespiedu atsimināšana gan neesot izmantota. Sapulcē Skrundā neviens vien emocionāli stāstīja par to, kāpēc okupantu armijas aiziešanas sakārtojušos īpašumus, lai tie būtu atbalsts ģimenē vairākās paaudzēs. Tāpat neviens vien īpašumi ir mantojis, kas reiz vecvecākiem jau bija atņemts. Izšķiršanās starp valsts un personīgajām vajadzībām esot ļoti grūta. Šis paredzamais projekts, tas ir valstī, nu, tas ir viennozīmīgi ļoti svarīgs. Ja? Es ļoti mīlu savu zemi, savu tautu. Ja? Es godīgi strādāju. Ja? Nu, protams, ka man šobrīd ir emocionāls sajūts. Ja? Nu, protams, tas skar mani. Ja? Un jā, arī ir iespēja turpināt darbību. Nu, tie ir milzīgi ierobežami. Tas vairs nav tas. Indulim Zīlītim šābrīž poligona teritorijas ieceres skar ap 120 hektāriem zemes, kur šobrīd tiek attīstīta gaļas lielo paudzēšana. Viņš uztraucas, ka var nākties šo nozeru likvidēt. Es domāju, ka tā piespieda atsavināšana tāda šī gadījumā skaidrs, ka pastāv reāli. Aizsardzības ministrijas pārstāvi uzsvēra, ka šī bijusi pirmā saruna ar īpašniekiem un komunikācija turpināšoties. Ieva Benefelda, Lāns Peršavits, Skrundas televīzija. Īsi pirms jaunā mācību gada sākuma Salkrastu novada dome lēmusi 10. Klasi šogad atvērt tikai Zvejniekciema vidusskolā. Pašvaldībā skaidro, ka deputāti tikai izpildījuši ministru kabineta noteikumus, bet pie tā, ka lēmums pieņems tik vēlu, esot vainojama skolas direktore. Direktori gan uzskata pretēji, bet tikmēr skolēni un vecāki steidz atrast citu sev piemērotāko mācību iestādi. Un tematu turpina Zemgales reģionālā televīzija.
Savukrastu vidusskolā šogad mācīsies 371 audzēknis, kas ir pat vairāk nekā pagājušajā gadā. Tomēr pirmo reizi skolas pastāviešanas laikā šeit nebūs 10. Klases. Skolēni un viņu vecāki, kuri bija iecerējuši mācības turpināt Savukrastos, par to gan uzzinājuši vien augusta pēdējo dekādu uzsākot. Laikam pat lielākā sāpe ir tā, ka pieņemot šo lēmumu netika izsvērts nekādas alternatīvas, Un faktiski netika domāts par tiem jauniešiem, ka tā lēmuma pieņemšana būtu to jauniešu interesēs. Nu, tālāk katrs meklē kaut kādus variantus, kur vēl kādas skolas uzņem, kāds uz Rīgu, kāds uz Ādažiem, kāds uz Krimuldu, kāds uz Zenīkciem. Domas priekšsētājs skaidro, ka līdz augusta vidum 10. Klasē bija pieteikušies 9 skolēni un deputāti vien pildījuši ministru kabineta noteikumus, kas paredz, ka Savukrastos 10. Klasi var atvērt, ja ir 18 audzēkņi vai 48 audzēkņi vidusskolas posmā kopā. Pie tā, ka lēmums pieņemts tik vēlu, gan doma neesot vainīga. Es negribētu teikt, ka mēs tā šausmīgi ilgi un domājām. Šī gadījumā es tomēr gribētu palikt pie savu viedokļa, kad ilgi acīm redzot domāju skolu direktori par to, kad viņiem gluži nenokomplektējās šīs 10. Klases atbilstoši ministru kabineta noteikumiem. Līdz to arī nācās iejaukties domai un pieņemt zināmā mērā piespiedu lēmumu par to, kurā no divām vidusskolām šogad tiks atvērta šī 10. Klase. Tas, ka tik maz audzēkņu vēlēsies turpināt mācības savā skolā, direktori esot bijis pārsteigums. Domas adresētiem pārmetumiem gan viņa nepiekrīt, jo lēmumu par kādas klases atvēršanu vai neatvēršanu pieņem nevis skolas direktors, bet gan deputāti. Un neviens dokuments nereglamentē, līdz kuram mēs drīkstam pieņemt bērnus. Vecāki visi bija informēti, ka iespējams, ka nebūs šī 10. Klase, bet neviens tam neticēja. Tā kā šobrīd, es domāju, tā ir domas atbildība, jo es personīgi priekšsēdētājiem 3 reizes es teikusi. Neizpratni rada arī vidusskolas tālākā nākotne. Tas, ka pirms 2 gadiem 10. Klasi neizdevās nokomplektēt Zvejniekciem vidusskolā, bet šogad Savukrastu vidusskolā jau liecina, ka divas vidusskolas novadā ir par daudz. Ziniet, man māc šaubas, vai vispār Savukrastu novadā paliks vidusskola šobrīd. Pēc šādas situācijas, ja tiek orientēt bērni uz Zvejniekciem, es domāju, ka mums nebūs novadā vidusskolas, ka šeit paliks divas lielas pamatskolas. Gan savulaik veiktajā pašvaldības pētījumā, gan vēlāk ministrijas pētījumā vidusskolas posmu paredzēts atstāt Savukrastos. Doma lēmumu nesot gatavu pieņemt, kamēr spēkā nav stājušies jaunie ministra kabineta noteikumi. Pagājušajā nedēļā lēmumu neatvērt 10. Klases divās novada skolās pieņem arī vecumnieku novada domi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Bet tikmēr Valmieras pilsētas un novadu pedagogi tikās ikgadējā izglītības konferencē, kur līdztekus izglītojošām lekcijām pedagogi paši piedalījās dažādās nodarbībās, daloties pieredzē par to, kāpēc iespējas efektīvāk strādāt ar skolēniem un veiksmīgāk ieviest jauno kompetencēs balstīto mācību saturu. Un turpina Vidzemes kolēģi. Ikgadējā izglītības konferencē Valmierā pulcējās vairāk nekā 400 pedagogu un izglītības iestāžu vadītāju, lai pirms jaunā mācību gada kopīgi pārunātu aktualitātes mācību procesu uzlabošanā. Konferences organizatori skaidro, ka līdz ar jauno mācību saturu ir mainījies arī konferences saturs, tajā iekļaujot arī pedagogu praktisku līdzdarbošanos. Tā jau ir sena tradīcija, ka kopā tieks pirms jaunā mācību gada Valmieras pilsētas un novadu pedagogi. Lai domātu jau par jauno mācību gadu, par to, kas viņus sagaida. Šogad konferences moto – vārdi māc un piemēra aizrauj. Un tā doma ir, kad skolotājs smeļās jaunas idejas, piemēru, domājot jau par jauno mācību saturu, par mācīšanās pieejas maiņu. Konferencē uzstājās arī Latvijas Universitātes starpnozaru izglītības inovāciju centra direktore Dace Namsone, runājot par to, kāpēc tiek plānotas izmaiņas mācību saturā un kas ir tas, ko skola var darīt jau šodien, negaidot to, kamēr valstī šīs pārmaiņas vēl notiek. Es domāju, ka skolotāji visvairāk grib viens otru satikt, pēc garās vasaras darbnīcās ieraudzīt jaunus piemērus, ko viņi varētu izmantot savās stundās. Nu, un, protams, padiskutēt, varbūt nepiekrist tam, ko kolēģi saka, domājot par to, ka varbūt ir jāmaina
lietas, kuras ir tā kā ļoti pierastas, bet šodien varbūt skolēni vairs tās īsti nepieņem. Savukārt praktiskajās nodarbībās pedagogiem bija iespēja mācīties vienam no otra, kopīgi rodot idejas, piemēram, tam, kā veidot tādu komunikāciju, kas rosina mācīties, kā palīdzēt tik vienam skolēnam sasniegt labākus rezultātus vai veidot kvalitatīvu izglītību. Šādā formā Valmierā konference šādā formā ir otro gadu, un man liekas, ka šī forma ir izvēlēta ļoti veiksmīga, jo skolotājs vairāk individuāli grupās pārunā, tiekās, domā, strādā, viņš aiziet pa savām interešu jomām, nevis vienkārši tā ir kaut kāda lekcija, kur visi klausās, tad no pasīvās darbības uz aktīvo. Un ja skolotājs to piedzīvo pats, tad viņš var vairāk to realizēt stundā. Konference organizē Valmieras izglītības pārvaldes sadarbībā ar Kocēnu novada izglītības pārvaldi un Valmieras valsts ģimnāziju. Ilanda Bražīnska, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Tagad ielūkosimies, par kādiem tematiem stāstīsim ziņu turpinājumā. Jēkabpilī dibināta jauna biedrība, kas pulcē kopā topošās un jaunās māmiņas. Akcents ir uz tām mamām, kas ir vientuļās mammas, lai viņas nejustos sabiedrībā atstumtas. Ogres dome piešķirs 24 tūkstošus eiro jauniešu mājas skiču projektu izstrādē. Pieredze rāda, ka šī viena konkrēta vieta spēja labāk mobilizēt šos jauniešus. Krustpils pamatskola atskatās uz aizvadīto darbu 150 gadu garumā. Skolai ir nākotne, skola ir pārpildīta. Par šiem un citiem notikumiem uzzināsiet plašāk turpmāko minūšu laikā, bet vispirms dažas ziņas īsumā. Lai nodrošinātu atlaišanas pabalstus pedagogiem internātskolu likvidācijas un reorganizācijas gadījumā, ministru kabinets šim mērķim šodien piekrita novirzīt eju 226 tūkstošus eiro. Tikmēr finanšu ministrija norādīja uz solidaritātes principu ievērošanu, jo Pērn, Amatas, Cesvainas un Kokneses pašvaldības kompensācijas saņēma tikai 50% apmērā, bet tagad tās pašvaldības, kuras kavējas ar reformas ieviešanu, saņems 100% atbalstu. Šodien atklāta iniciatīva Es atbalstu sportu, kuras ietvaros Latvijas sporta pārstāvis sniedza savu redzējumu par šīs nozares situāciju valstī un iespējamajiem uzlabojumiem. Iniciatīvā ir apvienojušās vairāk nekā 50 Latvijas sporta organizācijas un virkne sportistu un treneru. Iniciatīvas pārstāvi akcentē, ka finansiālā situācija ir kritiska un līdz ar to tiek apšaubīta Latvijas sporta nākotne. Par šīs situācijas nopietnību liecina fakts, ka dramatiski krities finansējums sportam. Jauniešu un bērnu fiziskā sagatavotība ir pasliktinājusies, ka arī infrastruktūra attīstās bez strateģiska redzējuma. Treneri un pedagogi noveco un trūkst jaunu un profesionālu treneru. Ar iniciatīvu Es atbalstu sportu paredzēts virzīt idejas un priekšlikumus, kas uzlabos sporta nozares situāciju valstī. No 2023. gada elektroniskās identifikācijas kartes būs obligāts identifikācijas dokuments visiem valsts iedzīvotājiem, kuri sasnieguši 15 gadu vecumu. To paredz šodien valdības atbalstītie grozījumi personu apliecinošu dokumentu likumā. Pēc Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas paustā, lai iedzīvotāji pilnvērtīgi varētu īstenot savas tiesības un pienākumus neatkarīgi no atrašanās vietas, izmantojot valsts radītos elektroniskos pakalpojumus. EID kartes nepieciešams noteikt kā primāro personas apliecinošo dokumentu. Savukārt Veselības ministrijai vienojoties ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu un Latvijas Veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrību, uz laiku tiks pārtraukta turpmāka dienesta brigāžu pārveidošana Latgales, Vidzemes un Zemgales reģionos. Vienošanās paredz turpināt darba organizācijas pārmaiņas Rīgas un Kurzemes reģionā un veikt pastiprinātu rezultātu uzraudzību. Bet tagad turpinām ar citiem notikumiem. Jēkabpilī dibināta jauna biedrība, kas pulcē kopā topošās un jaunās māmiņas, lai palīdzētu viņām tik nozīmīgajā dzīves posmā, kas saistās ar jaunas dzīvības nākšanu pasaulē un rūpēm par bērniņa viņa pirmajos dzīves gados. Biedrības mērķis ir ne tikai sniegt mamām palīdzību dažādu problēmu risināšanā, bet arī organizēt bezmaksas pasākumus tieši pirmskolas vecuma bērniem un vairāk Vidusdaugavas televīzijas sižetā.
Pikniks Jēkabpils meža parkā bija viens no pirmajiem biedrības atspūgs pasākumiem. Biedrība dibināta šā gada jūlijā, un tās galvenais mērķis – sniegt palīdzību topošajām un jaunajām māmiņām, dodot iespēju viņām izrauties no mājām un izzināt citu mammu pieredzi. Valdē darbojas 5 aktīvas mammas. Liels akcents ir uz tām mammām, kas ir vientuļās mammas, lai viņas nejustos sabiedrībā atstumtas. Mēs mēģināsim ar laiku risināt to situāciju un izzināsim to vispār iemeslu, kāpēc tā ir, ka dažas mammas tomēr bērniem piedzimstot, jā, viņas no sabiedrības norobežojas, bet mēs esam par to, lai viņas iesaistītu aktīvi sabiedrības darbā. Māmiņas pārāk maz atpūšas kopā ar bērniem svaigā gaisā, tādēļ viens no biedrības mērķiem ir veicināt māmiņu un bērnu pievēršanos veselīgam dzīvesveidam, kas sevi ietver arī sportiskas aktivitātes dabā. Vēl viens biedrības mērķis – organizēt bezmaksas pasākumus tieši pirms skolas vecuma bērniem, jo pašlaik daudzi pasākumi, kas domāti tieši mazajiem, ir par maksu. Es vēl mamma esmu tikai 3 gadus. Problēmas kā mamma vēl nesaskatu tik ļoti, bet jau sāk izpausties tas, ka varbūt gribētos vairāk bezmaksas pasākumus. Tas tā kā laikam jau ir galvenais šobrīd. Nu, noteikti gribētos kaut kā kopā vairāk sanākt mammām, bērniem. Kā jau es saprotu, šeit arī mērķis ir palīdzēt mammām. Nu, cik ir iespējams, tad arī maksimāli būt kopā. Biedrība Atspūgs plāno organizēt aktivitātes, kas veicinātu bērnu un mammu kopā būšanu un mazinātu brīvā laika pavadīšanu pie datora vai telefona. Vēlētos es, lai vairāk mammas pievērstos sev, atrastu laiku sev un bērniem, jo mūsu dzīves ritumā mēs ļoti maz laika veltam savam bērnam. Un es domāju, ka mums biedrība ir domāta tāpēc, lai mammas pavadītu vairāk laika ar saviem bērniem. Pašlaik organizācijā ir jau 50 biedri, bet biedrība Atspūgs aicina pievienoties savam pulkam arī citas mammas, kuras vēlas iegūt jaunu pieredzi, iespēju iziet sabiedrībā un dažādos bezmaksas pasākumos atpūsties kopā ar saviem bērniem. Sandra Pēgļkalne, Aigars Dambrāns, Vidusdaugavas televīzija. Ogres novada dome lēmusi spērt soli tuvāk pirmās jauniešu mājas izveidei. Sadarbojoties ar Rīgas Tehniskās universitātes studentiem, Ogres jauniešiem un arhitektiem, kopīgi tiks meklēti izdevīgākie risinājumi, kāda jauniešu pulcēšanās vieta varētu izskatīties. Par šo ieceri turpina Ogres kolēģi. Ogres aktīvākie jaunieši jau vairāk kārt izteikuši vēlmi pēc jauniešu mājas, kur zem viena jumta brīvo laiku varētu pavadīt gan dažādas jauniešu apvienības, domas, gan interešu izglītības grupas. Šobrīd domas spēr pirmo soli pretīm skolēniem un izstrādās jauniešu mājas skiču projektu. Šobrīd šie jaunieši darbojas decentralizēti un ir vairākas vietas, kur notiek šīs nodarbības un viņas pašas tas neapmierina. Bet citu šo te pašvaldību pieredze rāda, ka šī te viena konkrēta vieta spēja labāk mobilizēt šos te jauniešus, viņi vairāk iegūst šo te piederības sajūtu, viņi spēja paskatīties uz citiem no malas, tai pašā laikā esot tur pat klāt, viņi iegūst lielāku pieredzi, iegūst lielākus kontaktus, iegūst paziņas draugus un jebkurā gadījumā viņi iegūst šo te kopības sajūtu. Iklaus skaidro, ka pašvaldība ar jauniešiem ir izveidojis dialogu, un šobrīd tiks piesaistīti Rīgas Tehniskās universitātes studenti, kuru darba uzdevums būs kopā ar bērniem izveidot skiču projektu. Katram projektam ir savs laiks, kad viņš attīstās. Tīpaši šādam tādam nopietnam projektam, kurām mēs vēl īsti pat neredzam to saturu, ar ko viņi piepildīt, kad mums ir nepieciešams to noformulēt. Nu, jābūt katram projektam kaut kāda gatavības stadija. Un šī būs tāda mācība arī priekš tās jauniešiem, kādā veidā tiek noformāts šis mūsu vajadzības, kāds tad ir tās mūsu prioritātes un kādā veidā tas viss tālāk attīstās. Jauniešu mājas izpētes materiāli un skiču projektu izstrādē plānots piešķirt 24 000 eiro no Ogres novada pašvaldības budžeta izdevumiem un neparedzētiem gadījumiem. Tas ir projektēšanai un palīdzēt jauniešiem noformulēt to ideju un šo ideju piesaistīt pie konkrētas vietas un arī veidot kaut kādu skiču stadiju, kāds varētu būt, un tie nākušie soļi būs tālāk.
Darba uzdevuma izpētes daļā plānots veikt esošās situācijas izvērtēšanu, jauniešu anketēšanu, iespējamās jauniešu mājas izveides vietas izpēti. Krista Dzidzeviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas. Viena no vecākajām skolām, kas atrodas Jēkabpilī, ir Krustpils pamatskola, kas šogad svin 150 gadu jubileju. Par godu nozīmīgajam notikumam vasaras izskaņā skola rīkoja salidojumu, kura laikā gan absolventi, gan skolas darbinieki kavējās siltās atmiņās par skolā pavadīto laiku un viņus uzklausīja Vidusdaugavas televīzija. Krustpils pamatskola ir viena no Krustpils novada izglītības iestādēm, bet skolas ēka atrodas Jēkabpils pilsētas teritorijā. Skola celta 1868. Gadā kā Krustpils otra klasīgā tautskola. Kopš tā laika daudzreiz mainīts izglītības iestādes nosaukums, bet atrašanās vieta gan palikusi teju turpat. 1963. Gadā skolas pārziņā tika nodota ēka pretējā ielas pusē. Šajā ēkā norit mācības vēl šobrīd. Bet skolas 150 gadu jubilējai veltītais salidojums sākās vēsturiskajā ēkā, kur absolventi un pedagogi tika aicināti kavēties atmiņās. Sākam sestdienas 25. augusta kārtējo līniju veltītu nākušajai piecgadēji. Darba kārtības pirmais punkts – politinformācija. Par to, cik stingri agrāk bijuši skolotāji, stāsta 1960. Gada absolvents. Tā skolotāja tiek ar bērniem galā, ja ar mums nevarēja tikt galā toreiz, bet nu, skolotāji bija daudz stingrāk. Varēja arī uzdot pa pirkstiem ar līnēlu kārtīgi vai iedot dumku zemribām, ko darīja mūsu matemātikas skolotājs Pušmacānis, kas viens no labākajiem skolotājiem, man liekas, matemātikas, kādas vispār zinu. Teatrālais priekšnesums, kā arī sirsnīgās dziesmas, rosināja absolventos atmiņas par saviem skolas gadiem. Es labāk es atceros izlaidumus šajā skolā, ne tikai savu izlaidumu, bet arī citus izlaidumus, uz kuriem mēs parasti nācām. Bija pelnijas, bērzumējas un kaut kāda tāda, vismaz man tāda īpaša laimes sajūta. Es pat nevaru pateikt, vai jebkad. Pēc tam es esmu tādu izjūtusi. Mammas raudāja, skolnieki raudāja, skolotājs arī bija nopuņķojušās. Bet vispār bija tāda laba, laimīga sajūta. Pēc atmiņu brīža vecajā ēkā visi devās uz tagadējo skolas ēku, kur pulcējās uz svētku koncertu. Uzrunas teica gan Krustpils novada domes priekšsēdētājs Kārlis Pabērs, gan Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētāja vietniece sociālajos jautājumos Līga Kļaviņa, kura atgādināja par skolas atrašanos pilsētas administratīvajā teritorijā. Atgādinām, ka šā gada jūnijā Jēkabpils pilsētas dome apstiprināja pilsētas izglītības iestāžu infrastruktūras attīstības koncepciju, kurā līdztekus citām iecerēm minēta ideja pēc 2022. Gada pievienot Krustpils pamatskolu Jēkabpils 3. Vidusskolai. Tomēr Krustpils pamatskolas direktore Vija Stiebriņa, kura skolu vada jau 23 gadus, ar cerībām domā par Krustpils pamatskolas nākotni. Skola ir celta tādā svētā vietā, kristīgā draudze to ir darījusi, un es uzskatu, ka visus gadus Dieviņš ir sargājis mūs, un ka skolai ir nākotne, skola ir pārpildīta, atbilstoši savām platībai, kas ir skola ir celta uz 150-60 bērniem, skolā bez pārtraukuma darbojas līdz 200 bērniem visus šos gadus. Arī salīdojuma dalībnieki akcentē skolas augsto izglītības kvalitāti un pedagogu radošo garu un novēl Krustpils pamatskolai vēl ilgu nākotni. Sandra Paegiļkalne, Aigars Dambrāns, Vidusdaugavas televīzija. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Lai patīkams vakars ar RTV un tiekamies atkal rīt. Visu labu!